Re, viss ēters ir te! Rīt Lielbritānijā beigsies konservatīvās partijas balsošana par nākamo partijas vadītāju un valsts premjerministru. Kopš jūlija beigām divi spēcīgākie kandidāti bijušais finanšu ministrs Rishi Sunaks un pašreizējā ārlietu ministre Liza Trasa tiekas ar konservatīvās partijas biedriem, kur ir nedaudz virs 150 tūkstošiem, lai iepazīstinātu ar savu programmu. Nu pat Londonā, Wembley arēnā notika pēdējā tikšanās ar 6000 partijas biedriem, klātesot medijiem no visas pasaules. Pasākumā bija arī mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Pasākuma apmeklētājs pie ieejas sagaida policijas uzraudzīti protestētāji, kuri neatbalsta konservatīvās partijas valdību un Brexitu. Drošības kontrole ir gluži kā lidostā, taču pēc tam var brīvi staigāt apkārt. Pasākuma tiešraidi nodrošina populārā radiostacija LBC. Londonā lielākais atbalsts ir Rishi Sunakam, tādēļ katra viņa parādīšanās uz skatuves tiek sagaidīta ar milzīgām ovācijām. Viņš ir ieinteresēts decentralizācijā, kā arī lielākas varas došanā pašvaldībām lēmumos, kas attiecas uz iedzīvotājiem. Tāpat domāju, ka viņam ir reāli plāni, kā cīnīties ar dzīves dārdzību. Es gribu, lai mums būtu līderis. Es gribu kādu, kurš palīdzēs valstī uzplaukt un Rishi to spēs izdarīt. Viņš arī ir vienīgais, kurš to varētu izdarīt. Ovācijas ir arī Lizai Trasai, taču Londonā viņas atbalstītāji ir krietni mazāk. Liza Trasa vēlas samazināt nodokļus, un tas ir tas, kas izvedīs mūsu cauri šai krīzei, jo tas ļaus strādājošiem cilvēkiem paturēt vairāk no nopelnītā. Ja jūs sākat sodīt strādājošos, tad jāsaprot, ka nav iespējama veselīga sabiedrība, ja apstākļi strādājošajiem ir sliktāki par tiem, kur izvēlējušies nestrādāt. And we are more courageous, we are less corrupted. Mēs sievietes esam drosmīgākas, esam mazāk korumpētas, varam padarīt darbu daudz labāk kā vīrieši. Much better than men. But he is very young. Sunaks ir ļoti jauns, un viņa sievas tēva bizness ir saistīts ar Krieviju. With great business. I think it might be Rishi. Domāju, ka būs Rishi. Pirmkārt, viņš ir vīrietis. Negribu to teikt skaļi, bet jūs sapratīsiet, ko to domāju. Jā, Liza ir laba, bet viņa ir sieviete. Apmeklētājiem tiek dalīti krekliņi, plakāti un dažādi suvenīri. Tādēļ viegli uzmanēt, kurš kandidāts tiek atbalstīts. Trasas un Sunaka programmās ir daudz kopīgā, tādēļ aplausa tiek abiem. Nodokļi ir svarīgi. Noziedzība pieaug ar katru dienu, svarīgi ir veselība un izglītība. Visi grib zemākus nodokļus, taču tam ir jābūt sasniedzamam mērķim. Ja valstī ir problēmas, tad vajag skaidru skatījumu uz to, kas ir iespējams un kas nav. Vēlēšana rezultāti tiks paziņot 5. septembrī, taču aptaujas rāda, ka Lielbritānijas premjera amatā varētu būt jau trešā sieviete – Liza Trasa. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.